Modeļu skolā Talsos mācās 40 meitenes, kas sadalītas pa 4 grupām. Interese bijusi daudz lielāka un iespēju ieskatīties modeļu ikdienā ieguva tās, kuras pieteicās pirmās. Šeit pieņemta tiek ik viena neatkarīgi no parametriem, jo prasme izkopt savu ārējo un iekšējo es noder ikdienā ik vienai meitenei un sievietei. Tas noder daiv, kur ejot uz veikalu, ja mēs mākam sevi ar tādu enerģiju aiziet un sevi skaisti un graciozi pasniegt, tad mēs esam vienkārši super meitenes sievietes. Un jā, modeļu skolas tāda lielākā doma ir uzņemt jebkuru, iemācīt jebkurai meitenei, bet primārais, protams, sniegt šīs zināšanas, lai kļūtu par profesionālu modeli. Visu laiku būt mājās ir psiholoģiski smagi ne tikai pieaugušiem, bet arī bērniem un jauniešiem, tāpēc novembrī, sākoties ārkārtējai situācijai, Džeina amatniece nolēma iesākt to ideju turpināt un rast variantus, kā nodarbībām notikt ārā. Tas arī parāda, ka modelēm nākas strādāt arī netik patīkamos laika apstākļos. Pagājušajā dienā mums bija vilkmoža ezerā fotosesija, meitenēm pieaugstī. Tev ir jāsamierinās ar kaut ko, lai būtu tie darba augļi. Un bildes izdevās lieliski un par to man pašai arī prieks. Un viņas redz to, ka jā, bija augsti, bet ir skaisti. Kā rūpēties par savu psiholoģisko un garīgo stāvokli, kā sevi pasniegt, kā pareizi uzlikt kosmētiku, kā veselīgi ēst. Tās ir tikai dažas no lietām, ko meitenes apgūst modeļu skolā. Jo es pati esmu nostrādājusi 12 gadus kā modeli un man šī modeļu skola nebija. Un es ceļojot gāju caur visādām kļūdām, kad es vienkārši sapratu, kas ir kas, sapratu terminus, kas īstenībā modelē ir svarīgi zināt. Modeļu skolā var mācīties jebkura meitene, bet tās, kas atbilst konkrētiem parametriem, darbojas arī modeļu aģentūrās. Trīs no meitenēm jau iesaistījušās talsinieces vadītajā modeļu aģentūrā, bet modeļu skolā mācās arī citu aģentūru modelis. Lai graciozi prezentētu apģērbu un pa mēli pārvietotos viegli kā pūciņa, aiz tās slēpjas smags darbs, ko varēja novērot arī modeļu skolas nodarbībā. Pēc horeogrāfijas nodarbībā mēs tiešām esam ļoti nogurušas. Un, piemēram, šodien mums ir horeogrāfija un pēc tam mums vēl ir jāsteigā uz papēžiem pirmo reizi un tas būs tāds neliels izaicinājums. Pazudis latviešu kūtrums, stīvums un nu jau meitenes defilē ar enerģiju. Darba augļus var redzēt jau pēc pirmajiem mācību mēnešiem. Sākumā meitenes bija kautrīgas, ieraušās sevī, negribēja tā vajag kustēties, atvērties. Tagad jau mēs esam kā draudzenes visas atnākas nodarbību. Pirmkārt ir izveidojusies arī stāja, arī tas, protams, pateicoties defilē nodarbībām. Meitenes atverās, atbrīvojās, mēs varam arī improvizēt. Jā, man liekas, es esmu daudz pašpārliecinātāka. Es arī ļoti daudz ko ieguvusi. Stāja noteikti daudz mainījusies, jo es paralēli spēlēju volejbolu un volejbolā man bija diezgan sabojāta mugura un stāja. Un šeit, man liekas, ir ļoti labi viss izkoreģēts un tā. Daudz labāk ir no defilē puses, daudz labāk māk staigāt. Visi, kas ir gan bijuši visi kursi ar bijušajām un esošajām modulēm, visas pieredzes stāsti ļoti palīdz sagatavoties varbūt tam, kas būs nākotnē. Un arī visas fotosesijas palīdz, vienkārši ir kā pieredze kaut kam tālāk. Interese par iespēju mācīties modeļu skolā izrādot arī puiši, taču Džeina uzskata, ka šobrīd viņas zināšanas un pieredze labāk ļauj strādāt tikai ar meitenēm. Šobrīd notiek pieteikšanās jaunām grupām, kas mācības uzsāks maijā, bet pirmās meitenes izlaidumu svinēs augustā. Sanita Liepiņa, Ģirzgrenevics, Talsu televīzija.